Ekskluzīvi vidu nodaļas priekšnieks spēlē spēļu aparātus. Opā, Jevgenijs Pilacis. Nu, lūk, man te cilvēki no Latgales raksta, kāpēc tik maz video par Latgali. Lūk, pozitīvas ziņas no Latgales. Tur valsts ieņēmumu dienesta nodaļas vadītājs, priekšnieks, nu jau kuro 4. 5. gadu pēc kārtas deklarējis ir lielus laimestus aparātos Klondaikā. Nu tātad šīs džentelmenis Jevgenijs Pilacis. Rekur Klondaika Rīgā Satekles ielā 2B 28,000 eiro. Gadu iepriekš tajā pašā Klondaikā 23,945 eiro. Vēl gadu iepriekš tajā pašā Klondaikā 57,773 eiro, gandrīz 60 štukas apīšos. Rekur vēl vienā kaziņš kā Sijā Furors Rīgā Prūšu ielā 63, 6,125 eiro. Atkal Sijā Furors vēl iepriekš, un te maziņais 1950 evriki. Tātad šīs te džekšas 120 štukas vien ir iztēles apīšos, nu normāli dod viņam aparāti. Un nevienam tas neliekās aizdomīgi, ne viņa darba vietā, ne tur kaut kādās tur uzraugošajās iestādēs. Es pat nezinu, kas ir trakāk, ka vidu priekšnieks spēlē aparātus vai ka viņš ir kaut kāds, nezinu, kādā veidā iegūtas summas, iespējams šādā te veidā legalizē, nezinu, varbūt iespējams. Ai, laimīgā roka. Mani sauc Rudolfs Brēmanis, pievienojieties šim te profilam, būs vēl vairāk ziņas no Latgales.